dienas rīdas, pusdienu laiks, ne tikai mums pusdienas, bet arī stāķu kungs ar kundzi ir atnākuši mīlestām uz varšūs kodām rīķi. Varbūt kāda vardīte tiks arī kādam mazajam stārķēnam līgstā. Tie ir klampi. Māja nosaukums Lapiņas. Un mēs šeit neesam vienatnē. Mēs esam kopā ieradušies pusdienas. Tev nevarēšu dot, bet ko tu gribi? Tu manas pirkstus gribi? Es labāk, kas staigā tur pāri tīķim. Nu, ne. Nu, kas vēl nebūs par manu kleitu? Tu sāks tagad. Kas tad nu? Kas tad nu? Vai tad nu tā var? Kas notiek? Kas te par rotaļām un kas te par kaut kādām lietām notiekās? Kas notiek zālā, jā? Dienas vidū, dīķa malā. Kas? Greja. Kas te, kas, ko es tev varu piedāvāt? Ko es tev, Greja, varu piedāvāt? Bērza ēnā pagozēties var, tas gan. Tikmēr viens stārķa kungs ir aizlidojis. Filmiņa šoreiz visai gara, bet es domāju, ka gana ilustrējoša par to, kā rit vasara klampjos, klampju ciemā. Tas izskatās aptuveni šādi. Ik vienam ir kāds darbs, ko darīt, ir kāda aizraušanās. Gan stārķim, gan kaķim, gan vakar zaķim. Tā mums iet.